Latviešiem sabraukt kopā no dažādām apvienotās karalistes malām nemaz nav tik viegls uzdevums. Ikreiz kultūras svētki noris kādā citā pilsētā. Šogad uz Lesteru, Anglijas vidienē, muzeji ceļojuši kā no Portsmutas pašos dienvidos, tā Edinburgas, Skotijā, krietni ziemeļos. Taču 5 stundu brauciens ir tā vērts. Saulīte spīd, pavasara noskaņojums, daudz latviešu visapkārt, vienkārši sajūta brīnišķīga. Lai arī galvenais un krāšņākais notikums ir liela koncerts pilsētas laukumā, kultūras dienas izplatušās arī citviet. Amatnieku tirdziņš, izstāde, teātra izrādes, darbnīcas. Un uz vienas no iecienītām iepirkšanās ielām deju un dziesmu zibakcijas. Ļoti interesanti. Tas viss izskatās skaisti. Tas ir vienreizēji, ka šādi sanākat kopā un parādāt savu kopienu un tradīcijas. Prieks acīm redzami ir arī pašiem dalībniekiem, gan tādiem, kas šajā valstī dzīvo vien nesen, gan tiem, kas šeit dzimuši un auguši. Tas iespējas ir burvīgs, viņš ir tā kā tik latvisks, tu zini, un redzēt visu draugu šeit, un visu tautieši. Fenomenāli, tiešām fenomenāli. Kuru reizi jūs jau piedalāties kultūras dienās? Jā, no galīgi sāku. Latviešu kultūras dienas apvienotajā karalistē ir tradīcija, kas nu jau 10 gadu garumā augusi. Soli pa solim, cilvēku pa cilvēkam, liekot vienu brīvprātīgu darbu pie nākamā. Viens no būtiskiem pasākumu uzdevumiem ir nevien godināt latvisko kultūru, bet noturēt tajā arī jauno paudzi. Esmu atnākusi paskatīties savas māsīcas uzstāšanos. Mana mamma ir latviete. Esam aplūkojušas tirdziņu un baudām priekšnesumus. Līdz šim mani visvairāk aizkustinājuši mazie dejotāji un, protams, gaidu koru uznācienu. Vēl par 5 gadiem senāk Latviešu kultūras dienas tradīcija ir Īrijā. Ir tāda sajūta, ka mēs esam ne tikai 15 gadus šo svētkus turējuši sirdī un devuši citiem latviešiem, bet arī ir pus Dublīna sanākuši šeit skvērā, gan caurējot, gan apstājoties un paskatoties, kas tad šeit notiek. Un par Latviju mēs esam izstāstījuši ļoti daudz un dažādos veidos. Piemēram, kā latviešu danci vest. Ik viens no skatītāja varēja kļūt par dalībnieku, kā arī izbaudīt deju priekšnesumus, mūziku, amatnieku darinājumus un dažādus gardumus. Latviešu jāstrā svinēšana gadu gaitā arī savedus kopā ar citu tautu draugiem, kas kļuvuši par kultūras dienu viesmāksliniekiem. Es novēlu Latvijai būt tikpat košai, tikpat draudzīgai, tikpat saliedētai. Un lai vairāk šādu pasākumu, kur mēs mīļie ārzemēs varam sanākt kopā un svinēt mūsu dzimteni. Līva Karlsone, Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.